Skudrā ir pole position, viennozīmīgi, tāpēc, ka skudram ir vairākas labas rakstura īpašības. Viņš ir ciets rieksts, bet, zin kā, viņš arī ir atradis, teiksim tā, to gaiteni un to paklāju, kā nokļūta līdz Savicka durvīm. Tas viņam izdevies ir jau labu laiku. Pirms tam, un šobrīd viņš ir viens no tiem, kas varētu šo pozīciju ieņemt. Es jau iepriekšējās reizēs minēju, kad ir vēl blaks visam šim stāstam tāds personāžs Latvijas hokejā kā Gunters Past, kurš arī ir, teiksim tā, liels meistars, lai izdabātu saimniekam. Un visādās nozīmēs, gan labā, gan sliktā, bet ja viņš sapratīs, ka Jurim Savickim skudra patīk, tad arī Gunteram Pastam tas patiks. Un tad viņš stāstīs, ka tas ir labs variants, lai gan labi atceros, ka savulaik Gunters bija viens no tiem, kas nu, tā kā nevisai labi atsaucās par Pēteri, tad, kad Pēterim bija jau vienreiz iespēja tā kā nokļūt kaut kur tur priekšplānā. Nu, viņš tur tā kā veidoja tādu kardinālu gājienus, kas nu, labā nozīmē, kas varēja varbūt izmainīt kaut kādā mērā arī to hokeju sadzīvi vai ikdienu Rīgas Dinamo ģērtuvēs. Bet kopumā tad skudra kā numuru viens un skatāmies tālāk, kas notiks, kāds būs šīs sarunas. Ir daži, vismaz viena trenere, es zinu, kas no aizokeāna, kas pats uzprasās un grib tur atrasties. Bet etniskā izcelsme? Jā, nacionālā izcelsme kāda? kā es nosaukt etnisko izcelsme, tā arī cilvēki saprast, par ko runa. Bet tā ir spekulācija, tā ir provokācija no manas puses. Patiešām tā cilvēks ir, bet es neatklāšu vārdu, tāpēc, ka tas atklāt atkal informāciju savot. Bet kopumā, nu, Tas ir diezgan, nu tā, man liekas, ka mazsvarīgi, jā, mazsvarīgi, kas varētu būt Rīgas Dinamo treners, jo komplektācija ietekmēs kopumā šīs te stāstas par naudu, jā, kas ir jāatrod Krievijā, un savu naudu Rīgas Dinamo nekad nav tērējuši, jo viņiem vienkārši tādas nav. Nu jā, bet viņi zina, ka limits ir kaut kāds limits, par ko vairāk Krievija nedos. Nu tajā limitā viņam arī jāstrādā tāpatās kā iepriekšējās sezonas. Nu viņi nezina to. Viņi to nezina un neuzinās vēl labu brīdi. Es domāju, ja tad, kad nebija vīruss, tad KHL gan tur to... Nevien gadu nav bijis tā, kad šis turnīrs ir bijis ar nu, divus gadus pēc kārtas ar vienu formātu. Ja, tā kā tas jau arī ir rādītājs, bet ja viņi tādās normālos, nu, kā mēs sakam, sadzīves apstākļos pirms tam tās sezonas tur tā kā mocīja un veidoja tā kā tādas jēlas ulas un īsti nevarēja saprast, kad tad tie kalendāri parādīsies un kas tad ir kaut ko startēs, tad tagad nu, tas vienkārši malas, ka tiek atlikts garajā stāstā. Un atgriežoties pie tā paša admirāla, kura savulaik, kura Krustējos ir bijis odiozais Večeslavs Feķīsovs, nu šīs te idejas, ja, Krustējos. Feķīsovam nav maz loma kopumā Krievijā arī, nu, Krievijas sports politika tur ietrok rokā. Un ja viņa šī te Krustējava projektiņa noliek tur maliņā un saka, visi čau, aizmirstam, ja, tas arī ir signāls, ka stress Kremlī ir diezgan liels. Ja. Kā smējās Sanktpēterburgā, tad sen nekas nav mainījies pie Kremļa sienas, ja jūs saprotat, par ko ir runa, jo Kremļa sienā parasti iemūrē kaut kādas valsts vīrs, tad, kad viņi nomirst. Ja? Un Sanktpēterburgā par šo tagad ironizē attiecīgi prātojot, kad viens vai otrs liks karot vai dakšu. Ja? Bet kopumā stress viņiem kā lielai valsti ir ārkārtīgi liels tur. Ja? Nu labi, nu, bet no nosauktiem treneriem, tavuprāt, skudri būtu atbilstošākas. Jā. Okay.